Sveiki visiem! Es esmu Edgars Brokams. Mans produkts ir dabīgi koki izstrādājumi savienojumā ar epoksīdu sveķelējumu. Dekoratīvs dizaina elements ir mans produkts. Iespējams visdažādākās pildīšanas un apstrādes iespējas. Mitrum izturīgs. Viegli kopjums un labas mehāniskās īpašības. Produkts ir roku darbs, sekots visiem kritērijiem, lai viņš būtu dabai patikai droši. Mazliet pastāstīšu vairāk par produktiem. Šis ir sienas dekors, pulkstens, uzliec epoksīdu seķi. Šeit ir iegravēts un uzliets caurspīdīgais epoksīdu seķis. Produkts ir izgatavots sekojot visiem kritērijiem. Iespējams, kā es teicu, iegravēt, iededzināt, kā šeit. Lielu uzmanību veltu katra mazākajai detaļai, elementam un ja klients iegādātos, es viņam dotu garantiju, kā arī pastāstītu, kā rīkoties, lai produkts kalpot ilgāk. Un kā jūs redziet, produktā ir iespējams iestrādāt arī dažādus izstrādājumus, dekoratīvus, žāvētus un LED apgaismojumu. Un kur gan citur vēl iegādāties tādu produktu, kurš pildīs vairākas funkcijas, kā piemēram servējamies gaļas dēlīts, griešanas gaļas dēlīts, kā arī būs vienīgais tāds eksemplārs jūsu mājās. Paldies par uzmanību!